Drošības iestādēm būs jāpārbauda, kas patiesībā stāv aiz Austrijā reģistrētās Čaules kompānijas, kura nulle uzvarējusi KVV Liepājas metalurgs vēlmēšanas iekārtu izsolē. To šodien paziņoja ekonomikas ministrs Arvils Ašerādens. Eksperti uzsver, šis gadījums kārtjoreiz pierāda, kontroli pār investīcijām ir vāja un šos mehānismus var izmantot pretēji Latvijas drošības interesēm. Turpina Kārlis Roķis. Tūlīt pēc izsoles Austrijā reģistrētās kompānijas smaržtāla pārstāvs paziņoja, mērķis ir atstākt ražošanu Liepājā. Mēs pēc iespējas ātrāk ceram atsākt ražošanu. Ko darīsiet ar strādniekiem, kas šeit strādā? Daļu no viņiem mēs gribam ņemt atpakaļ. Pēc tam mediji ziņoja, ka smaržtāla caur Kipras uzņēmumu Seoga Ventures Limited kontrolē Krievijas miljardieris metalurģijas kombināta Krasnieka ķabra īpašnieks Dmitrijs Gerosimenko. Krievijas mediji raksta, ka šī kompānija iepriekš sadarbojusies ar kaimiņu valsts aizsardzības nozares uzņēmumiem. Savukārt pašu Gerosimenko Krievijā turot aizdomās par lielu mēroga krāpšanu. Bijušais KVV Liepājas metalurga administrators un izsoles rīkātājs Guntars Koris atzīst, pretendenti pārbaudīt netika. Nē, to es neesmu pārbaudījis, man arī tāda pienākuma. Likums to neprasīja? Neprasa likums, jā. Ministrs prezidents Māris Kučinskis stāstīja, ka šī ir pārdošana pa daļām un pauda šaubas, vai uzņēmums patiešām atsāks strādāt. Nešķiet, ka šis ir novest pie kāda ilgtermiņa apdraudējuma, bet jebkurā gadījumā tam uzmanības tiks pievērsta. Savukārt ekonomikas ministrs pauda, ka pircējs tiks pārbaudīts, tikot tas ieskaitīs naudu kontā, paužot reāli gatavību iegādāties iekārtas. Uz valsts investīciju aizsardzības likums neparedz skatīties, teiksim, raudzīties metalurģijas uzņēmumu virsienu. Īpaši gribētu teikt, mēs šoreiz nerunājam par metalurģijas uzņēmumu, mēs runājam par vienu daļu, kas ir metalurģijas uzņēmuma pēcapstrāde, un šajā gadījumā tas varbūt nav subjekts, kas tiktu no valsts puses pārbaudīts, bet savukārt, protams, drošības iestādēm ir jāpārbauda investori, un ja viņi atrodas, tā teikt, sankcionēto uzņēmumu sarakstos vai ir kāds savādāk, riski valsts drošība protams, ka tas tiks pārbaudīts. Vai nauda par iekārtām jau pārskaitīta? Pagaidām nav zināms. Ārpolitikas eksperts Ojārs Skudra atzīst, pircējs ir klasiska Čaules kompānija. Ņemot vairāk Krievijas radītos draudus un to, ka Liepājā izvietots NATO objekts, tik pavirši investoru vērtēšana nav pieļaujama. Vai Latvijas valstī no drošības viedokļa, ieskaitot jūras spēku drošību. Ir vienalga, kādas valsts uzņēmēji iegādājas lielus uzņēmumus Liepājas pilsētā un tur ieved viesstrādniekus un speciālistus no ārzemēm, ieskaitot Krieviju. Lai kļūtu par iekārti īpašniekiem, smaržtāla solītie 1,9 miljonu eiro darījuma kontā jāieskaita līdz šīs nedēļas beigām. Kārlis Roķis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.